vakars klāt, izbraucam ielā. Masalcā, protams, nekas nenotiek. Divi žurki stāv centrā. Jākam drift misil. Tu tagad šifks pati klāt. O, te visi ir normāli. Ja šitā es arī izdarīšu. Tu bišķi pa daudz, man liekas, es parāls nosti, jo tev gumija nenosedz. Tev jau gumija nenosedz, tev rauk putakas iekšā. Nu jā. Galvenais, ka maģis ir, ne? Un griesti vēl jāra vārā. Vēl ir daudz gumija. Lūk vēl jāra vārā. Katra hobaļā. Tev jau vēl kaput var atvieglināt, taču maksimāli var izgriezt ārā tās ribas un taisīt uz tiem fiksējiem. Tāpat jau skatnījies. Tev vajag te uztaisīt, ko Aldēriņ teik. Būs jātaisi. Kas tā tas ir? Tas ir? Tev iedod bļa hamut normālai. Nē, savilcējiem labāk. Bet viņš nevar tur gaisa sūkt, tur jau diezgan stingri. Stingri. Paši tā gumija arī diezgan stingri. Baigais reisinieks. Ārā ir slapš, jūs jau zināt, ko tas nozīmē. Es nevaru izturēt to, ka bēņi iet uz bēgām, bet nu vēl krietni bātā. Ir īstāks uz līkumiem. Iet līkumā normāli, nu tu uzreiz vienkārši apraujas. Nu jā, kā pārmeties uz otru pusi, tā vēl Daniel saskalinās. Braucam uz benzītā. Pēcīgi, ka nav bloķa, jāsametinās teikt. Es biju sametinājis, bet es negribēju baigi daudz viņu žarīt to zobratus un atnāca vaļā vienkārši. Vienkārši ko maz sanāca sametināt. Nožēlu ir tagad to. Bet nu tuvākajā laikā es tik sabūt. Auč! Es jau te padrēšu, ko jūs maņu dzīves kaut nāk, jo ārā jau ir tīk brāts. Ja man dzīve nepiedotu, tā būtu kā. Es lūtu brīvi bez grāmatām, vienu kuku frā. Teckinām ir vieta, kā tās metā kurā. Un pat vienā kurā es nepazūdu, lai tā saturā padotā. Normāli trešo cārt, ne? Sevi kā vecās mate šupā. Tad vokālus mīnus, man teikti mīnus visi kreidi. Pielabo, vienā līdzi. Ir labi? Kad man stomatīts, ja tu zini, viņi virs. Tu nedzi labāk, ja pjaus, tur ir pirks. Šis bērs, šī cīna, kad to paus, tur ir rings. Nelien dzīvāk, to pies tev repa, kuni limps. Mēs vietam kopā, vēlēs čīk pamīš. Jums netraucē? Nē, to skatīties, to tikai vietīgi atstāv. Čērējām un Jānilam beidzās kloķis pārlūdzi. Self-made short shifters. Tik pašam ceļu, tas tev vienas teiks. Savā kopā veidosim tevi iekāp Kornijā. Kad uz stage redzi geju, esmu tik tu mēnesim, ka mani sauc tu peregeju. Ar šo nepazīstamu tā kā man rīz nesagājā. Kā pīš, un katru netaisnību, kas tur tā un kaktā. Ar otru... Palaisi, man rīz tās riepas izķēt. Like
No jā. Kāds motorīgs tad iekaut? 2 litrīgais. Aha. Tur jau drāts ir. Nu jā, kāds komentāri. Man vajag tāds līdzis. Coming straight from the underground. Tips. Laps, ne? Aizgrēju uzlikt no priekšas tās ziemenes. Jā, nobraukt uz galam priekšā. Pagaidām uzliksim šitādas te, kuri nepēc kā neizsitās uz E36. Ugly wheels. Vispār nepēc sūda. Priekšējais rats iet ārkā. Pakaļēji arī iet ārkā. Jo es uzliku uz otru centimetru flāns, vēl stāvu 5 diskiem. Nekās man šitie diski nav uz ilgu laiku. Būs kas jālūdz. Nav jau aizdomīgi, ka divi BMW stāv centrā nakts vidū. Tagad es dilēmas priekšā. Vai nu, bļad, taisīt mašīnu mini-šosejai, vai uzlikt leņķi un vienkārši gāzt. Sīpēt. Tie diski izskatās pēc sūda. Dievs! Tu kauru nav. Ir. Kāpēc visi filmēti priekšējā kamerā? Jo man aizmgrējā kamera nestrādā. Es esmu low budget filmētājs. Kas šodien diena ir piekdienas vakars? Lielā piekdiena. Behas, bļa, 10 gabals stāv. Viens iekšā kaut ko zāģē. Pretīgie diski. O, es dzirdu. Brauc dīzeli. O, greidēs arī klāt. Nu, kā atbrauc? Vienu reizi nāc stop. Tikko tikai, jā. Šis ir Helvijs. Viens no bijušiem īpašniekiem manai kupējai. Evo, te žurkulāns aiec. Tagad noņēmu pretīgos diskus nost. Brēmru. Nē. Šīdās dzeltams nebija. Ko tu te muldi, bļā? Nebija. Mēdus disku mēs tev taisīt. Noregulējam kvēlus zemāk, un drīz jau arī būs kaut kas labs virs. Man būs jauni diski. Kāpēc ņems disku nostīt? Lai var pārno pašu. Atceries, kā toreiz bija? Labi, labi, pagaidām, lai ir. Daudz ne cietās atceres. Japāna Racing diski, 9,5 colas plati, 17-nieki. Uz 205-40 gumijā. Disks ieguva arī labi dīla rezultātā. Ko nodīloju, neteikšu. Opa! Mūs arī tikko apstādināja. Tikai pateica, ka mašīna jāremontē. Apgriezēt staigā. Taisnība viņam ir. Ir sestdienas rīts. Pus 9. Nav pus 9. What's up? Gymbox ir kur stāv. Šis ir žīgs 8. Šobrīd
taisu dizainu, jo gribas aplīmēt nedaudz mašīnu ar uzlīmēm. Nu, ja to nosaka par dizainu, vienkārši vajag izdomāt, kādas uzlīmes gribu, lai tik daudz defekts neredz. Notiek pilnā sparā, darba rūķīši strādā. Aplīmējot mašīnu, notika neliela šaizīte. Mans aplīst telefons. Otrīt zemē ekrāns vairs nerāda. Pagaidām es nezinu, kā es filmēšu vēlogus, bet nu vismaz ar kaut kādu telefonu es tagad varu uzfilmēt to aplīmēšanas rezultātu. Mašīna, protams, atkal ir netīra, un man arī ir iesnas, tāpēc arī viņa nav nomazgāta. Kāpēc tieši šādas uzlīmes? No laika gala kaut kā man ir tas logo, un ir jau bijušas divas mašīnas šādā veidā man nolīmētas. Nu, tās bija gan cross mašīnas. Par šo numuru domas dalās, es pat nezinu, vai man pašam viņš īsti patīk, bet tā, laikam, ir ok. Un par šo logo arī ir tā, kā ir. Nevar saprast, vai patīk. Gan jau laika gaitā vēl kaut kādas uzlīmes papildināšu. Paldies Līgai un Jānim par uzlīmēm un par aplīmēšanu. Kvalitāte, cena, super!